Latvijam Jaundzēram Speedway Stiepkoļu komandas sastāvā. Tad pirmais aizies pirmā dorožka Timo Lahti, tarā dorožka Kristian Fischer, trečā dorožka Jimkīni Kastegov un četvērtā dorožka Bradley Wilson D. Nu ko, lielais Speedways iet gaisā Daugavpilī un jau pēc pāris sekundēm arī pirmais sacensību brauciens. Lokomotīv Железная сила. Lokomotīv! Pirmā brauciena laiks 70,62 sekundes un uzvaru šajā braucienā tomēr izcīna Kristians Fišeks. Jau līdz ar to uzvaru 3 punktu, 2. Vietā Fišer Timo Lahti 2 punkti un 3. Vietā Jevgeņijs Kastegovs saņem 1 punkts. Tas nozīmē, ka pēc pirmā brauciena joprojām neizšķirts rezultāts ir 3-3. Tak vremi pirmo zaiesni 70,62 sekundi, pa vietu zaiesni atdržal Kristian Pišek na vtoroj pozicije Timo Lahti i na treći Jevgeni Kastegov. Pirom zaiesni ničja 3-3 i, konečno, u opšoj sumi takže rezultat 3-3. Gatavojamies otrajam braucienam. Informācija nav sadedzība galvenā tiesneša un čempionības lēmumu izteikt brīdinājumu Timo Lahti. Timo Lahti saņēmis brīdinājumu pirmā brauciena beigās. Jau pēc brauciena tiesnes piešķīris Timo Lahti brīdinājumu. Pēc brīdinājumu plūčot Timo Lahti pirmu zaiesni už posti finiša. Što Timo nada būt astarožni i šo brīdinājumu ņemu apustīt zaiesni. Nu ko, otrais brauciens, pirmais celiņš mums tad junior brauciena Denis Zelinskis. Viņš uz pirmā celiņa, uz otrā celiņa ar zilo kiveri mūsu vadošais junior Soneks Mihailovs. Uz trešā celiņa ar balto kiveri Karols Upinskis un uz ceturtā celiņa ar sarkano kiveri Arcevs Kratinos. Un paroj zaļies pirmā dorožka Denis Zelinski, uz paroj dorožki Alek Mihailov, na treci dorožki Karols Upinskis, uz četvrti dorožki Nu ko, junior brauciens un skatīsimies mūsu junioru uz papīru. Izskatās šī brauciena favorīti. Paskatīsimies, vai arī dzīvē izdosies pārvērst šo mūsu cito pārsvaru uz papīru. Thank you.
Otebrauciena Dāgava pils atpratīvē dubultu uzvarā rezultātu 5-1. Šī brauciena uzvarētājs Oļegs Mihailovs, viņa laiks 70,07 sekundes. Otrajā vietā finišā Arcevs Trofimovs un trešajā vietā Karols Zupinskis. Tas nozīmē vien to, ka otrajā braucienā panākums mums ir 5-1 un summā rezultāts jau plus 4 lokomotīvei 8-4. Итак, во втором заезде победа одержал Олег Михайлов, на второй позиции Артем Трофимов, на третьей Карл Зупинский. Это означает лишь то, что мы выиграли в этом заезде со счетом 5-1 и в общей сумме уже результат 8-4 в нашу пользу. Время второго заезда 70,07 секунд. Trešais brauciens, mūs sagaida. Trešajā braucienā uz pirmā celiņā Adels Cimpers, viņš tātad ar dzeltenā ķiveri. Uz otrā celiņā ar sarkanā ķiveri Vadīns Tarasenko. Uz trešā celiņā ar balta ķiveri Miguels Breks Jensens. Un uz ceturtā celiņā ar zilo ķiveri Jās Kodžis. Ir tā trecī zaiest, pirmā drožka Adels Cimper, pirmā drožka Vadīns Tarasenko. На третьей дорожке Микел Бек Йенсен и на четвертой Гаст Кодюкс. Ну, вот, это же Браутсенс, раз по ничему, что опять же Марибау, а лишь вести Браутсенс, куда мы все лица съездили с истинной Велгаду Узвар. Pirmais zaudējums šīdienas sacīkst ir Daugavpils lokomotīvei ar laiku 70,37 sekundes. Uzvaršajā braucienā izcīnīja Mikels Beks Jensens. Otrajā vietā Vadims Tarasenko Malts no trešās pozīcijas izdevās viņu pacelties uz otro vietu. Un trešajā vietā Adrians Cifers. Tas nozīmē vien to, ka 2-4 zaudējums šajā braucienā, bet summā lokomotīvi joprojām ir vadībā ar rezultātu 10-8 un gaidīsim sacensību turpinājumu. Третьего заезда победа одержал Микел Бек Йенсен, на второй позиции Вадим Тарасенко, на третьей Адриан Цифер. И 2-4 в этом заезде в общей сумме счеты. В пользу нашего локомотива 10-8.
pirmais ceļš mūsu juniors un mūsu komandas līderis. Vismaz pagaidām. Oļegs Mihailovs, pirmais ceļš zilā kīvera un jūs aplausi Oļegam Mihailovam! Uz otrā ceļņa ar dzeltenā kīvera Kacpers Gamuļskis un uz trešā ceļņa ar sarkino kīveri Dausa kungi, jūs ļoti skaļi aplausi mūsu komandā ir atgriezies Andžejs Lebedevs! Un uz ceturtā ceļņa, protams, ar balto kīveri Karolis Zupinskis, bet mūsu uzmanība Oļegam Mihailovam un Andžejam Lebedevam, tas ir mūsu cerības šajā braucienā un, protams, arī visā 2019. Gada pūlēstājas Speedway līgas sezonā. Mēs kritiem šīsdien sacensībās, diemžēl kritiem piedzēl Kacpers Gamuļskis, skaidrs, ka mums būs atkārtots starts, un Gamuļskis nevarēs piedalīties atkārtoties startā, bet galvenais, lai viņam viss būtu kārtībā ar veselību. Sīksti viņš cīnījās ar Andžeju Lebedzevu, bet nesavaldies savu motociklu, cenšoties saklabāt otro pozīciju, un diemžēl piedzīvoja kritiena, tiesnešu lēmums ir viennozīmīgs, Gamuļskis tiek izslēgts no atkārtota starta, tas nozīmē, ka atkārtotajā startā mēs redzēsim Mihailo Lebedzevu un viesu junioru Karolu Zupinski. Thank you.
где на старте, возьмите, пожалуйста, телефончик. Kodās un kungi, pēc nelielas pauzītes izskatās, ka kāds programma muļiski visi ir kārtībā, par viņu varam neuztraukties, domāju, viņš varēs turpināt šīs dienas sacensības, jo mums pagaidām mēs neesam saņēmuši citu informāciju, bet jebkurā gadījumā atkārtotajā startā tikai trīs dalībnieki uz pirmā cēliņa, tā ar zilo ķivri būs Oleks Mihailovs, uz trešā cēliņa mums ar sarkanā ķivri būs neies cits kā Andžejs Nebidzels, un uz ceļotā cēliņa mums ar Pavla ķivri Karols Zubiņskis. Cerēmies, ka līdā kādā reizē arī atgādinām to, ka braucienu laikā ir aizliegts staigā, braucienu laikā ir jāatrodas trīpīmēs, sēžot nevis stāvot vai staigājot, un tas ir ļoti būtiski, to ir pabūtis arī sacīm piespēc, tādēļ liels lūgums braucienu laikā ir aizstaigā, bet atrasties savās vietās trīpīmēs. Protams, kādā reizē atgādinām par to, ka ir aizliegts smēķiet, atrodas stāvot trīpīmēs, visi smēķētāji, to, kas smēķē ārpus trīpīmēm, vietas mums stadionā ir pietiekami daudz. Labdien, gospodā, šeit es to pieminēju ar domu, ka tavā vrīdā zaviesta vīzijā, kā cīnts mīma tribūtu, bet tās mēs tādīts mīma tribūtu, es dzirdu smērķi stāt, vīzijā iestājāts mīma kādīt. Vašā prosbā, kādā plāna mums ir jodiškas renovārija, tāža vičerušku pat nāk, što zaprišino kurīts, kā kādās mīma tribūna, kā tādīts uz tādīšku un rastadzot, tad kā mūna, ir astādīšku pašu. Lokomotīva ir šīs dienas sacensībās 5-1 šajā braucienā un summāt
Pirmo reizi mūsu komandas pārsvars sasniedz jau 6 punktus, 15 pret 9. Ceturtā brauciena. Победу в этом заезде одержал Кристиан Пищек. На второй позиции браво Кяс Поджукс. На третьей позиции Брэдли Вилсон Би. 24 в этом заезде, в общей сумме 17-13 в пользу Локомотива. Сейчас, чтобы жать, то, что он, что есть, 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 то, что он,
Роджера, истина, Анджейс Лимитерс. Минар 6 минут 16 секунд.
Turpināt skatīties nekādā tādā galvenais tiesnes, tāpēc mums te daudz jāpagaida, kad visi braucēt atgriezīsies parkā un gaidīs, ka viņam tiks tiek, bet tiesnes atvēl doties uz startu, jo tiesnes savu aktoru nebija tiesnes, tāpēc mums un patums, kā mēs čekas pīvēsti nopļo uz trektā. Mistika, Daugavpilī! Diemžēl tiestiešu lēmums nav mums labvēlīgs Timo Lahti tiek diskvalificēts un atkārtotā starta. Viņš saņem jau savu otro brīdinājumu, līdz ar to Timo Lahti nevarēs piedalīties sekmīgajā braucenēks. Šodien jau galvenais ir jāpaņēru šeņies tučību Timo Lahti uz pavtornio zaies. Ka vtaroja predupreždienu no Timo Lahti и поэтому он исключен из этого седьмого заезда. Два предупреждения уже у Тима Лахти, оба на старте, и, к сожалению, в седьмом заезде Тима Лахти на старт не выйдет. Summa mūsu pārsvars ir vairs tikai. Nostoties
brauciens, sastāvēs brauciens, jau pirms pāris minūtēm teica, ka šis ir viens no atslēgas braucieniem šodien. Divu tūžu satikšanās Andžejs Nemeķevs par Kristiānu Pišeku un, protams, arī Oleks Mihailovs pret Vilsonu Dīnu. Ļoti interesants dalībnieks sastāvs un kurš tad no šī brauciena atzies kā galvenais uzvarētājs ne Andžejs Nemeķevs, bet arī Kristiāns Pišeks nav zaudējuši nevienu no braucieniem šodien, bet jau lašiem uzvarējuši un šodien sīdīt iegas savā starpā. Pirmā cēlēša plāvā ķīveļi būs pretis Vilsons Dīns, kur zorgā cēlēja ar Sarkamā ķīveļi ar jūsu ovācijām un skaļu atbalstu Andžejs Nemeķevs! Un uz trešā cēlēņā ar dzeltenā ķīveļa Kristiāns Pišeks un uz ceturtā cēlēņā ar zilo ķīveļa tikpat skaļu atbalsti Oleks Mihailovs! Nemeķevs Pišeks un Mihailovs, tas tik būs kaut kā tāpsu kungi, astotais brauciens, spīvē pret lokomotīve, lokomotīve pret Gdaņsku. Aiziet! Vilsons Dīns un trešajā vietā šoreiz Oleks Mihailovs laba cīņa un, protams, nedaudz par žēl, ka jau pēc starta izstājās Kristiāns Pišeks, jo bija paredzēta tiešām lieliska izklaide mums visiem spīdvēja līdzinējiem, bet, nu, tā kā Pišeks izstājās, tad diezgan droša Andžeja Nemeķeva uzvara. Lai nu kā, astotajā braucienā 4-2 mūsu panākums un summā 26-22 esam atjaunojuši 4 punktu pārsvaru. Vrēpjās, mēs mums aizies dar 68-77 sekundu, pat vienu mums aizies dar dažā Andžeja Nemeķeva. Tarek jau vrēpjās un bīdien, ar teicīju pozīciju arī Mihailovu. Štirmā punktu, mēs mums aizies, ir mums ir sumi atpēc kļūšķi tiena naša komandai 26-22.
со дуэта Марлака и Мерстыков, это Елена Крипиц, она не знает, что вы готовы, а то вы со стрека. Tiesa izlēmums pavisam vienkārši. Visi četri spīdvejs varēs piedalīties atkārtotajā startā. Neviens nav diskvalificēts, tā kā tā bija pirmā virāža un ļoti cīņa, kā ierasti pirmā virāžā, tad neviens no braucējiem netiks diskvalificēts. 6-4 gočiki būtu častotas par to, kāds starts ir dzirāt no zaviesta. Viestas kvalifikācija pašpīst tādā situācija, tā kā mums būs pat kodā startā. Un, protams, gaidīsim arī Lāsu viedokli, ja galvenais ārsts atļauts turpināt ar cīņas ar jāgās ārstu, tad mēs jūs rekrētēsim, ja neatļauts, tad pamēģēsim. Atklās Adrianam, atklās visu, galvotos publikā, šrīstās Instagram Latvijas, un atklāvēsim Adrianam cerēsim, ka viņš varēs turpināt satricību. Pēc brauciens, un visi četri spīdvežģi ir atpakaļus krīpas ar jāmiešu, kas ir pievienojies tā, ka visi kārtībā, un, protams, divi jau viesu komandē, tad vajagam, paldies!
Kristijan Pesce nopietniem savaļām. Pārēkstādā 9% Kristi Gauss, Jensens, Latvijos Zagas, tāds dēļģības sastāvs. 9% un jāpēcīsim uzgadīsimies kādās pusēm būs četri šobrīd un teļu vēl pāris uzvarsistīgi vai pārstu būtu pārmērīt. Summā 31-23 uzvaru šajā braucienā izcīnīja Jeģenijs Kastigovs. Bravo! Un aplausi viņam! Lielisks lielisks brauciens Timo Lahti. Viņš šajā braucienā finišēja otrajā pozīcijā. Super, super! Mūsu duets uzvar 5-1 un beidzot jau tāds ievērojamāks pārsvars jau plus 8 lokomotīvē. Время девятого заезда 69,23 секунды. Победу в этом заезде одержал Евгений Костыков. На второй позиции Дима Лахти. На третьей Микел Бек-Йенсен. 5-1. Уверенная победа наших гонщиков в этом заезде. В общей сумме уже плюс 8,31,23. Uz otrā celiņa ar balto tīvere Karols Zupinskis, uz trešā celiņa ar zilo tīvere Čias Kodžiks, un uz ceturtā celiņa ar dzeltenā tīvere Kārtspēc Kodžiks. Es tam učēstu no visāko zaviestu tevā darošku vaģinu Rasenko, par tevā darošku Karols Zupinski, un atrieci darošku Čias Kodžiks, un uz ļoti jāspēc Kodžiks. Rūko, esmu pēc braucīt, cilvēlās, pēc tēļa braucīt, ir 25, Ziemēs darītāji, kā darītāji, lūdzu, mēs tā kā braucēm laikā jums ir jāsēš tavās. Vienas tīpīgi nebraucēsim, viens otram paudīt. Spīdami!
Держал, держал где-то близко офицерцы Ваню Старосенко. Ваню Старосенко это близко офицерцы, но не было спереди с листья правца на Дюмину Шпака. С Ваном Старосенко не был ведь готов с Атлантия с Девас Минуты с Годы со стартову. Лич Ари где близко офицерцы Сон Туис. Это Сигарин, с Ваном Старосенко. Процесса тоже не остается, если мы сделаем от такого старта, то это цепицкий скобунский скон Ходжикс. Pašis redzēt, kā tāds rīkstis tiks diskonocēts. Viņš nebūt mēs esam sakotēt startā, kad tāds mums tas gana vēstīties. Tāds ir galvis, lai viss būtu kārtībā zupīkstu, jo ļoti, ļoti, ļoti mēs tas strīdēts. Un ceresu, ka ar viņu viss būs kārtībā. Thank you.
informācija arī no mediķiem viskārtībā. Varēs tur nebraukt arī Karols Zipinskis, nebija tik traki kā izskatījās. Un tas kādreiz priecē kārties kritiens viesa komandā un atkal paldies Dievam. Bez nopietniem savainojumiem. Mēs gatavojamies 10. braucējumu atkārtotiem startam jau dubļu numur 3. Un uz starta būs tikai divi dalībnieki. Kacpars Gabulskis un Ķas Počiks. Tā ka ļoti interesanti, kurš no viņiem izrādīsies pārāks. Nu, nevienam viens otram šis dienas sacīks nav bijis tā labākā. Gabulskis viens kritiens un viena uzvara. Tātad 3 punkti. Kastam Počikam viena pēdējā vieta un viena otrā vieta un pagaidām 2 punkti. Viennozīmīgi labākais šī dienas atzīks, tā mūsu komandā bija Sanģijas Liepidzevs, viņam ir 3 piegājā no savās 3 sērijās, viņš šī iegūs maksimālo punktu skaitu, tā 9 punktu Andžēju Liepidzevu. Pa 6 punkti un bonusiem gan Kostigovu, gan Mihailovu. 4 punktu un viens bonus arī Lahtī. Tarasenko tikai 2 punktu, Poģikum jau arī pirmiem 2 punktu, Trafimovu 2 punkti plus arī bonus. Viesu komandas rītās Kristians Pišķeks, viņam 6 punkti, viņš ir bijis stabilākais savā komandā. Nikols Beks Jensens arī atlikas savā komandā 6 punktus. 3 punktus atlikas Jūsons Dīns, 2 Gans Dīvers un 2 arī Zubīnskis, kurš gan vēlēs pietiekas, tā kā kā to bijās starpā. Tad samizā Jesu kuram ir 3, mēs tam būtu kompēt 2 poģiķi, ja tikās poģiķi, un Sina Šķemika, Žolotna Šķemika, kāds pēc. Tagad divas izmaiņas, kurais ir rindās, un tas nozīmē, ka to ir ļoti interesanti.
врагу, а как проклял я даже стоянки, я твой самый сильный раз привез. Умом называется пятый я после этой пусты не пускал слово новое, и с нами скрепила я руку. Un trešā vietā aplausi arī Jevģēnijam Kastigovam. Lielisks brauciens arī viņam. Pacīnījās viņš par otro vietu, bet šoreiz palika trešais. Šajā braucienā panākums mums ar 4-2 un summā rezultāts 38-27. Un lielākais prieks par to, ka viesu komandas mēģinājumi izmainīt sastāvu nav ļauši rezultātu. Un mūsu spīdvēsti arī šoreiz bijuši pārāki. Ja tā, kuriem iet uzstāv zaiesta 67 sekundi, 46 sekundi pabiedrot un zaiestēt zažāvā Andžēja Lebedzev. На второй позиции Кристиан Пищек и на третьей Евгений Костыков. 4-2 победы в этом заезде в общей сумме 38-27. Ну, как я помню, однако, мы брал цена отказ старта из Кристиан Пищек. Это значит, что бус отказ гарака паузите. Он и дави измайня веса команд состава Ари. На какой брал цена? Залинская вета Браукс Зубинский. So clap, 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 so cl
состава усилено Харчевска Мимос, Римлака Макомбо, Юрия Кустарова Спицкис, Устреша целая сапка на Юрия Кустарова Пересенко, Оруса для целая отдел на Юрия Макомбо, Юрия Кустарова Пицкис, Устреша Пишинска, Арестова, Стиле, Шоген, Алин, Нотров, Сустарова, Пицкис, Шоген, Нотров, Спицкис, Устреша Спалдроцы, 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 Супер. Время 12-го заезда 70,07 секунд. Победу в этом заезде одержал Артем Трофимов. На второй позиции Кристиан Пищек. На третьей Вадим Тарасенко. 4-2. Очередная победа Локомотива. И в общей сумме уже плюс 13, 42, 29. Я ставлю на узор Паша, 1625 на фанасте.
Punktus viesiem, jā, Vilsons Dīns diezgan neveiksmīgs sacīkst aizvadījis, viņam sumā tikai 4 punkti. Daudz labāk Mikls Beks Jensens nostartējis, bet mēs viņu vēl redzēsim arī pēdējā 15. Braucienā. Un gaidām 15. Brauciena, kur redzēsim 4 šodien labākos spīvēstis.
Šoreiz brīdinājums pišķekam un būs atkārtots 15. Brauciens. Piedalīsies visi 4 speedvīsti. Jump out, Jack.
Дамсу Кубки